Re, viss ēters ir te! Bet Latvijas neatkarības diena atzīmē un brīvību svin ārpus mūsu robežām. Un ierasts, ka Latvijas vēstniecība Londonā rīko iespaidīgu 18. novembra svētku svinēšanu ar koncertu un balli, uz kuru tautieši sabrauc no malu malām. Bet šoreiz vēstniecība nolēmusi solidarizēties ar Latviju un plašu pasākumu gan nerīko. Taču daudz vietu valstīs svinības tomēr notika. Un vienās no tām bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā – Ilze Kalve. Vitkomas un Bentamas ciemata halē notiekošo svētku koncertu Anglijas rietumdaļā dzīvojušie latvieši varēja apmeklēt veselas divas reizes, gan 11. No rīta, gan pēc tam divos dienā. Šajā apvidū uz šādu pasākumu sanākam pirmo reizi. Un mēs rīkojam, jo mums pašiem ir bērni, un mēs gribam, lai mūsu bērni zina, kas ir šis pa pasākumu, un kad mēs neesam vienīgi, kas šeit dzīvo, ka mums apkārt ir latvieši, ir uzņēmīgi latvieši, ir latvieši, kas dejo, ir latvieši, kas dzied. Visi atsaucās, visi ieradās, tā kā pasākums ir ļoti labi apmeklēts. Es varēšu dot, jā, viskas vajag. Visu laiku darbojās amatnieku tirdziņš, kur varēja iegādāties gan kārums ikdienai, gan laicīgi sagādāt ziemas svētku dāvanas. Šie pinumi vispār šķiet, ka ir ļoti, ļoti populāri. Man ir lielākais klientu loks, man īstenībā tieši angļi klienti. Viņiem patīk lampas, man visbiežāk ir nācies taisīt sienu dekori, jā, daudz, kas angļiem ļoti populāri. Kā jau ierasts, lielākie aplausi tika mazajiem dejotājiem, bet kura dziesmām visi tika aicināti dziedāt līdz. Jebkuriem latviešiem 18. Novembrī ir sirdī mīļa svētki. Vienalga vai liels, vai mazs, vai dzimtenē, vai šeit, tālumā. Bet sirdī mēs tāpat esam Latvijā visi kopā. Esam prom no Latvijas, bet šeit ar to kopā esam, tā kā Latvijā. Citautieši ir ne tikai skatītāju rindās. Mana partnere Liena ir latvieta, kā var redzēt, pats neesmu latviets. Viņa gribēja, lai es dziedu korī, bet neesmu labs dziedātājs. Tad viņa teica, pamēģini tad dejot. Pamēģināju, un man iepatikās. Tas ir labs sports, pavisam savādāks, nekad neko tādu pirms tam neesmu darījis. Pārējie dejotāji ir brīnišķīgi, labi pavadām laiku. Pie reizes lēnā garā mācos arī valodu. No Londonas koncertu baudīt bija ieradusies arī Latvijas vēstniece Ivita Burmistre, kuru amatnieki negribēja laist prom neapdāvinātu. Cauri laiku laikiem tas, kas Latviju ir darījis stipru, ir tās cilvēki. Latvija bija, ir un būs tik stipra, cik katrs no mums. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Vitkombes, Lielbritānijā.